Labdien, LRT Plus ēterā informācijas programma Mēs zinām. Katru piekdienu mēs stāstām par aktuālajiem un apspriežamajiem notikumiem Latvijā un Daugavpilī. Un jau pēc izveidojušās tradīcijas sākumā piedāvājam jūsu uzmanībai informāciju par situāciju, kas saistīta ar COVID-19 Latvijā. No 23. Līdz 28. Oktobrim Latvijā tika fiksēti 1187 jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi. Pagājušā diennaktī šis rādītājs kļuva vēl lielāks. 28. Oktobrī Latvijā tika konstatēti 284 jauni COVID-19 gadījumi. 5 cilvēki mira. Tādējādi kopš pandēmijas sākuma Latvijā no koronavīrusa miruši 69 cilvēki. Pagājušā diennaktī ir veikti 5964 COVID-19 testi. Pozitīvu rezultātu īpatsvars bijis 4,76%. No COVID-19 pandēmijas sākuma Latvijā apstiprināti 5679 saslimšanas gadījumi. Kā informēja Veselības ministrijas valsts sekretāre Daina Murmane un Braško, Latvijā plānots izveidot speciālu slimnīcu tiem, kas ir inficējušies ar koronavīrusu. Pašlaik visas slimnīcas, kas sniedz neatliekamo palīdzību, izveido pacientu nodaļu slimniekiem ar koronavīrusu saslimšanu. Tāpat pacienti ar COVID-19, kuriem būs nepieciešama medicīniska palīdzība, varēs apmeklēt speciālas ambulatoras ārstniecības iestādes. To saraksts tiks publicēts Veselības ministrijas mājaslapā 2. novembrī. Kā informē Murmane un Braško, un 30. oktobra reģionālajām un universitātes slimnīcām ir jārezervē 15% gultas vietu, lai nodrošinātu asu pacientu pieņemšanu ar jebkurām asām saslimšanām. Tehnoloģiskais progress iet ar 7 jūdžu soļiem uz priekšu, un gandrīz katru nedēļu parādās informācija par kārtējā produkta veidošanu, kas kardināli uzlabo mūsu dzīves kvalitāti un atklāja pavisam citus attīstības apvārsņus. Būt mūsdienīgiem un inovatīviem – šodien tā ir jebkura uzņēmuma panākuma atslēga. Daugavpils siltumtīkli nav izņēmums. Lai nodrošinātu lokālās katlu mājas darbu, uzņēmums stropos izmantos saules enerģiju. Detalizēti mūsu kolēģi no Daugavpils pilsētas domas sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļas sižetā. Šonedēļ Daugavpils siltumtīklu lokālajā katlumājā Vectropi tika uzstādīti saules kolektori. Uzņēmuma speciālisti norāda, ka nepārtraukti tiek meklēti risinājumi, kā videi draudzīgā veidā samazināt siltumenerģijas ražošanas izmaksas, un saules enerģijas izmantošana elektrības ražošana ir viens no veiksmīgiem risinājumiem, kas palīdz sasniegt šo mērķi. Uzstādīto paneļu kopējā jauda ir 20 kW. Tie pilnībā nodrošinās katlumājas iekārtu darbu dienas gaišajā laikā. Siltumenerģijas ražošanai joprojām tiks izmantota gāze. Pašlaik visi montāža darbi ir pabeigti un tiek vākti nepieciešamie dokumenti, lai sadales tīkls ļautu mums strādāt paralēli ar tīklu. Visas izmaksas sastāda 16300 eiro. Ja? Un pēc mūsu aprēķiniem atmaksāšanās periods sastāda 8-9 gadi. Ņemot vērā, ka saules paneļu kalpošanas laiks ražotāja, noteiktais saules paneļu ražošanas laiks sastāda 25 gadi, ja, tas līdz ar to tas ir ļoti labs ieguldījums, kas mums principā attālā perspektīvā ļaus izmantot viņus vēl diezgan ilgu laiku. Šī katlumāja nodrošina ar siltumenerģiju Daugavpils reģionālo slimnīcu neredzīgo biedrības ciemata iedzīvotājus pansionātu bērnu namu patversmi priedīti un arī citus objektus. Infrastruktūras modernizēšanas programmu iecerēts turpināt nākamgad uzstādot 15 kW jaudīgus saules paneļus katlumājā Ruģeļu, bet pēc tam arī citās pilsētas termoelektrocentrālēs. Tādējādi uzņēmums grasās maksimāli izmantot atjaunojamos energoresursus elektroenerģijas iegūšanai un līdz ar to arī siltumenerģijas ražošanas izmaksas. Mazināšanai. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Straujas COVID-19 izplatības apstākļos Latvijā jauno drošības pasākumu ieviešana ir kļuvusi par obligātu nosacījumu, apmeklējot pasākumus, sacensības un sabiedriskās vietas. Latgales zoodārs nav izņēmums. Kas jāzina šodien, dodoties ciemos pie dzīvniekiem, uzzināja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļas filmēšanas grupā. Nu jau vairākas nedēļas sabiedrisko vietu, kultūras iestāžu un turismu objektu apmeklētājiem jārēķinās ar to, ka jāvalkās sejas maskas. Šo un citas stingras drošības prasības jāievēro visiem Latgales zoodārza apmeklētājiem, un to godprātīgi dara arī iestādes darbinieki. Šāds pavērsiens cilvēku pasaulē izraisīja neviltotu interesi četrkājai no astaino un arī visu pārējo zoodārza iemītnieku vidū.
pērtiķi, tie paši surikāti, kad bija pirmas reizes, bija, protams, ka izbrinies, jo tomēr, nu, tie ir tā attīstīti dzīvnieki, sociāli, psihiski attīstītas būtnes, tomēr atpazina arī, kad cilvēkam jāizskatās un ka izskatās mūsu darbinieki, un kad pirmo reizi atnāk, nezinu kas, kaut kāds citplanētietis, ja nabaga dzīvnieciņi uztraucas, bet tagad viss ir kārtībā, viss ir sarunāts, nu, pašiem dzīvniekam masku nav, tas nav prasīts, bet viss ir, ka visi mēs jau sapratam, ka esam draugi. Galvenās prasības, kas ir jāievēro visiem divkājainajiem zoodārza apmeklētājiem, ir atrunātas pie ieejas. Lai nekaitētu nec viens otram, nec dzīvniekiem, jālieto aizsarglīdzekļi un jāievēro distanci, kas šajā mazajā tropu oāzē mērāma nevis metros kā citur, bet gan krokodilos. Grupām virs 10 cilvēkiem apmeklējums jāpiesaka iepriekš, zvanot pa tālruni. Viens no noteikumiem ir, lai jums ir maska, ka man, ka mūsējiem arī visiem. Otrais noteikums ir, ka nu, nevar tomēr nākt lielām grupām, nebridinot. Trešais noteikums ir, ka mūsu mazais telpas, šaurais telpas, jāturta distance starp cilvēkiem. Nu, kā mēs sakam, aptuveni viens krokodils. Ot, 2 metri, tas ir viens mūsu krokodils. Ot, ik pēc krokodila varētu būt cilvēks. Nu, un pēdējais, protams, dezinfekcijas līdzekļu izmantošanā un ievērošana tam, kad cilvēki iet pa vienam durvim un iziet pa otrajam durvim. Ja mēs esam tā kā tramvajas gandrīz, ka mums cilvēki, ot, lai neaplipinātu viens otru, tātad ieja un izēja, tomēr atrada diezgan tālu viens no otrā. Faktiski tas ir gandrīz, ka viss, vispārējais, visi dzīvnieki ir veseli, visi dzīvnieki ir jauki, mēs pārbaudam visus mūsu veterinārārsti, pārbaudam visus, tātad gaidīsim jums ciemos. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Daugavpilē ir labas perspektīvas nākamgad kļūt par vienu no galvenajiem pasaules čempionāta sporta laukumiem basketbolā U19 jauniešu vidū. Mūsu pilsētā ir plānots veikt 2 spēcīgāko grupu turnīru spēles, kurās ietilps turnīra galvenie favorīti. Tās ir spēles ar ASV basketbolistiem un Lietuvas izlasi. Detalizēta informācija nākamajā sižetā. Daugavpils pašvaldība saņēma Latvijas basketbola savienības piedāvājumu par iespēju nākamā gada jūlijā aizvadīt mūsu pilsētā pasaules čempionātu basketbolā spēles jauniešiem. Šis ir viens no prestižākajiem starptautiskās basketbola federācijas rīkotajiem turnīriem. Tomēr spēļu rīkošanai nepieciešams atsevišķs finansējums no pilsētas budžeta, kā arī būtisks epidemioloģiskās situācijas uzlabojums. Daugavpilī ir visa nepieciešamā infrastruktūra šāda līmeņa sacensību rīkošanai. Daugavpils olimpiskā centra laukums atbilst visām nozīmīgu sacensību rīkošanas normālu. Savukārt kultūras pils un 15. Vidusskolas sporta zāles, kuru remonts tuvojas noslēguma, var izmantot treniņiem pirms lielās spēles. Nu, piedāvājums ir interesants, jo ar Latvijas basketbola savienību mums ir diezgan laba sadarbība pēdējos gadus, jā, un mēs, kā saprotam, viņi grib arī popularizēt basketbolu reģionos, jā, un tāpēc tas ir viens no tādiem piedāvājumiem, kuru noteikti mēs skatīsim. Atbilstoša infrastruktūra principā mums ir arī priekš basketbola runājot. Galvenais tas ir Daugavpils olimpiskais centrs, jā, noteikti tur ir lielā zāle, jā, bet arī treniņiem ir iespēja arī tātad organizēt kultūras pils zāle, kas dotajā brīdī nātri tiks nodot eksploatācijai, jā, tas ir 15. Vidusskola, nu arī sporta skolas, var teikt, arī skolas sporta zāles. Kultūras pils ilgi gaidītā sporta zāle jāpabeidz līdz šī gada beigām. Drīz sporta cienītājiem šeit būs pieejams plašs laukums un gandrīz 200 skatītāju vietas. Tuvākajā laikā celtniekiem ir jāsagatavo elektrotīkls un jāveic noslēdzošie darbi. Ik pēc 2 gadiem U19 pasaules čempionāts basketbolā pulcē nākotnes potenciālās NBA un Eirolīgas zvaigznes. Sacensību organizatoru status dot iespēju piedalīties čempionātā arī Latvijas jaunatnes izlasē. Ja Daugavpils tiks iekļauta šajā procesā, mūsu pilsētā varētu noritēt ASV un Lietuvas izlašu spēles. Tomēr pilsētas vadībai vēl būs jālem par Daugavpils gatavību uzņemties finansiālas un organizatoriskas saistības. Tiešām par izdevumiem, nu vismaz uz nākošu gadu mēs nevaram nekādus plānot, jā, lielus izdevumus, kā būs 21. Gadā skatīsimies, jā. Bet šis pasākums jau jāizcīna pašai Latvijai, ja. Latvija tikai piesakās, ja, ar savu projektu un piedāvājumu, ja, arī Starptautiskā basketbola federācija pieņem to, akceptē, ja, tad ir Latvija piedāvās šīs divas vietas, kas tagad ir, nu, tiek iezīmētas, tā ir Valmiera un Daugavpils, kur tiešām divu grupu šīs te turnīri varētu notikt. Nav izslēgts, kā sarunu gaitā ar Latvijas basketbola savienību var tikt mainīti čempionāta rīkošanas nosacījumi. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.
Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejs turpina priecēt pilsētas iedzīvotājus un viesus ar jaunām izstādēm. Tikai nesen kādā no zālēm notika izstāde Padomju laika dzīvoklī – atklāšana, un muzejs jau atkal aicina mūs visus uz jaunu izstādi – mākslinieka Leonīda Baulina gleznu izstādi. Izstādes oficiāla atklāšana notiks tikai 4. novembrī, bet mūsu filmēšanas grupai izdevās redzēt, kā tiek veidotas ekspozīcijas un kas notiek izstāžu zālēs pirms X stundas. 4. novembrī Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejā noritēs Daugavpils mākslinieka Leonīda Baulina izstādes atklāšana. Mēs negaidījām novembra sākumu un devāmies uz muzeju šodien, lai nonāktu pašā sagatavošanas procesa epicentrā. Kādas emocijas ir muzeja darbiniekiem radot ekspozīcijas? Stāsts sākas agrāk, ne tad, kad izstāde nonāk muzejā. Tas ir individuāls darbs ar katru mākslinieku, kā speciālistam jāseko līdzi maksimāli. Pareizi jāprezentē darbus un svarīga sadarbība ar autoru, lai viņš paliek laimīgs. Veidojot jaunu izstādi, ir interese, nav šablona darba, vienmēr ir azarts. Izstāde ir iespējama pateicoties muzeja sadarbībai ar mākslinieka sievu Vandu Baulinu. Ļoti svarīgs veids, kā tiks izstādīta izstāde. Darbs tāpat kā cilvēki ir ar personību, vai pievilkas, vai ir jāliek atstatus, jāatrod balanse. Jāatrod atslēdziņa. Pati izstāde ir sava veida mākslas veids. Vanda Baulina vienmēr ir atvērta visiem, un viņa ir ļoti svarīgi, lai Leonīda Baulina daļrade nebūtu slēpta no svešām acīm. Es priecājos, ka darbi tiek izstādīti pasaulē, kā bērni, kuri iet dzīves gaitas. Vecākiem, jeb autoriem, ir lepnums. Leonīda Baulina daļrades izstādē tiks izstādītas vairāk nekā 20 eļļas gleznas, kā arī desmitiem miniatūru un mākslinieka grafisko darbu, kuri līdz šim nav bijuši eksponēti. Tie visi ir dažādi, bet katras no viņiem atklāja daudzveidīgo Leonīdu Baulinu. Leonīds Baulins tiešām bija daudzpusīgs. Jaunībā pat daži bija neapmierināti, ka viņš ir dažāds. Dažiem autoriem ir savs rokraksts, bet Leonīds daudz eksperimentēja, un viņam bija daudz citu mākslinieku, kuriem viņš sekoja. Viņš bija dažāds. Mums viņš ir radniecisks. Šeit būs cita puse viņu darbu, vecāki viņa darbi, autora jaunības darbi. Arī vēlāki redzam viņu kā cilvēku dažādos laikos. Mākslinieka Leonīda Baulina vārds uz gadsimtiem ir rakstīts ar zelta burtiem mūsu pilsētas vēstures hronikā. Viņš bija gleznotājs, kurš lieliski prata klasisko gleznu. Tajā pašā laikā prasmīgi eksperimentēja un improvizēja, taiskaitā arī grafikā. Viņa darbi ir kā dzeja, kas pilna prieka, harmonijas un skumjas. Pārliecinieties par to paši, atrodoties un ciemojoties Leonīda Baulina pasaulē. Jūs skatījāties informatīvo ziņu raidījumu Mēs zinām un programmas noslēgumā. Ceturtdien dienas otrajā pusē Baltkrievijas Republika uz laiku slēdza robežu ar Lietuvu, Ukrainu, Latviju un Poliju, vieglajām automašīnām un pasažieru transportam, motivējot to drošības prasību dēļ COVID-19 vīrusa izplatības dēļ. Ierobežojumi neatiecas uz diplomātisko pārstāvniecību un konsulāro iestāžu darbiniekiem, kuri dokumentēti ar diplomātiskajām pasēm un dienesta pasēm, transportlīdzekļu vadītāji, kuri strādā starptautiskajos autopārvadājumos, starptautiskā dzelzceļa satiksmes vilcienu un lokomotīvju brigāžu locekļi. Tas ir viss. Visiem labu vakaru un saulainas brīvdienas!